Esiet sveicināti, jūs skatāties TV5 raidījumu ar smaidu, kurā ietvaros ģimenes, kuriem latviešu valoda nav dzimta, izpilda dažādus uzdevumus, kuri palīdz viņiem pilnveidot savas latviešu valodas zināšanas. Un pie mums jau ir atnākuši mūsu nākamie dalībnieki, ar kuriem mēs tagad arī iepazīstināsimies. Sveiki, meitenes! Man ir liels prieks redzēt jūs šodien šeit, un es ceru, ka arī jums būs šodien interesanti. Kā jūs sauc? Man sauc Inna. Ļoti patikami, Inna. Man sauc Elieza. Vēlreiz nedzirdēju. Mani sauc Elieza. Ļoti patikami, Elieza. Un kā tevi sauc? Sofija. Gribētu es vēl uzzināt, no kurienes jūs esat? Mēs esam no Rīgas. No Rīgas tad, jā. Jaunas un skaistas rīdzinieces. Forši. Jā. Nu, jūs jau laikam zināt, ka šodien jums būs jāizpilda viens uzdevums. Tagad mēs atversim šo aploksni un uzzināsim, kas tieši jums ir jādara. Un tātad, jums vajag uzzināt 5 interesantākos faktus par botaniskā dārza augu izstādi un piezvanīt bērnu dārza audzinātāji, kura mācas bērns, un pastāstīt tos viņai. Jums to palīdzēs izdarīt Ingrīda, un es jums novēlu veiksmi un ceru, ka viss jums šodien izdosies. Labdien! Ko jūs gribējāt dzirdēt? Kas te jums ir? Tā ir avene. Avenes lapas ir sažāvētas un aveņu tējiņai jābūt katrā mājā, jo tā ir tad, kad jums ir temperatūra, kad jūs iet saaugstējušies. Vai tiešām lavanda palīdz nomierināties? Jā, lavanda nomierina un attīsta domāšanu un ļoti labi iespēdo jūs darbspējas. Smaržu! Smaržo, tā ir citronzāle, un citronzāle ļoti labi smaržo, un arī ir veselīga tējē. Un kas šeit jums ir? Tā ir piparmētra, un arī piparmētra ir ļoti veselīga zāle. Tā nomierina. Sveiki! Vai tu zini, kur es esmu? Esmu botaniskajā dārzā. Jā, man šeit pastāstīja par visādām augiem un ziediem. Zini, ko lavanda, piemēram, ļoti labi nomierina. Un citronzāle tik garšīgi smaržo, ka es neizturēju un paprasīju man pataisīt tējiņu. Tagad dzeru ļoti garšīgu tēju. Ā, un vēl ko es uzzināju, ka var jebkuru augu izmantot kā pirtslotu. Un arī viņiem te ir brīnišķīgas ķermeņa skrūbiši, kuru var arī izmantot pirti. Tev arī gribas šeit atnakt? Nu labi, atā! Nu ko, meitenes, kā es sapratu, jums jau ir izpildīts jūsu uzdevums un jūs zināt 5 interesantākos faktus par šo izstādi, ja? Jā. Varbūt pati interesantāko jūs varētu pastāstīt man, kā arī mūsu skatītājiem? Es domāju, ka viens no interesantākiem faktiem tas, kas šī izstāde vispār ir un visiem vajag obligāti viņu apmeklēt. Jā, jo šeit ir ļoti interesanti un... Es nezināju, ka mums Latvijā aug lavanda, piemēram. Jā, skaidrs, labi. Bet, nu, kā jums šodien gāja, grūti vai, nu, viegli palīdzēja Ingrīda? Ingrīda mums ļoti labi palīdzēja un gāja diezgan viegli. Jā, un vispār jums šodien patika būt kopā ar mums, vai? Jā, patika. Forši. Tad es jums vēlreiz apsveicu ar to, ka uzdevums jūsu misija ir izpildīta, un vēl jums veiksmi mūsu nākamajos uzdevumos. Bet ar jums, dargie skatītāji, mēs tiksimies jau rītdien uz tikšanos.